Man nevisai patīk ceļojuma fotogrāfijas. Kāpēc? Nu, tur vienmēr ir kaut kas aizdomīgs. Padomājiet paši, ja jau ceļojumā jautri gāja un visi piedalījās, kurš tik skaistā dzīves brīdī kavēja sev velkot ārā fotoaparātu un iemūžinot mirkli, kad visiem gāja jautri? Man ir aizdomas, ka notiek otrādi. Fotoaparātu izvelk tad, kad nu pat jau ir tik ārlaicīgi, ka vairs nekas interesants nenotiek. Tad mēs garu laiku ņems un pafačēsies. Taču reizēm man teorija neatbilst realitātei, bet tas ir ļoti reti. Lūk, piemēram, foto izstāde motormuzejā. Ekspedīcija – pasaules apceļotāji. Šī nav pirmā foto izstāde motormuzejā, bet mūsu izstādes viss ir saistītas ar motoriem, saistītas ar automobiļiem. Un arī šī izstāde vistiešākā veidā ir saistīta ar interesantiem automobiļiem un ar interesantiem drosmīgiem cilvēkiem. Šajā izstādē apkopotas bildes no trim pilnīgi trakiem pārbraucieniem, kur galvenais vadītājs un iniciators bija Valdis Brants. Nu, skata nepateiks, miermīlīgais briļainais sirmais onkulīts ir pilnīgi traks auto ceļotājs. Sākums viņa niķim ar auto blandīties pa pasauli meklējums jau Krievu laikos, kad Valdis ar mikroautobusu RAF devās apkārt pasaulē. Nu, tas ir viens neticams pasākums tiem laikiem, un līdz galam arī netika īstenots. Bet pamats ir ielikts, un daudzas valstis tika apceļotas. Tā kā ir interesanti, vai tā kāda vienā prātā būtu ārā fotoaparāta, kad notiek kaut kas svarīgs un interesants? Parasti jau ir tā, ka fotoaparāts kaut kur turās tūmā, un kaut kas interesants notiek, tad viņš tiek laista darbā. Nākamais ārprātīgais pasākums valda ceļotāja dzīvē bija jau šā gadsimta sākumā, kad viņš ar dombiedriem vai drīzāk tos varētu saukt par dullumbiedriem devās ekspedīcijā pasaules jumts – uz Tibetu. Štrunc ar to, ka visdrīzāk Tibetā nemaz nevar iebraukt. Vēl aizdomīgāk bija tas, ka ceļojums bija iecerēts ar vairākiem GAZ 66 automobīļiem, un tas nu nav auto, kas būtu kaut jelkā piemērots tāliem braucieniem, gan savu tehniskā stāvokļa, gan degvielas rīības dēļ. Bet vismaz līdz Ķīnai Valdim ar šiem Krievu dzelžiem izdevās tikt, un arī atpakaļ. No šā ceļojuma jau bildes ir redzamas jaunajā motormuzeja izstādē. Cik bilžu palika ārpus šīs izstādes? Nu, te jau ir nu, varbūt simtā daļa. Man, nu, negrib lielīties, bet es domāju kaut kur pie 60-70 tūkstošu bildēm jau vajadzētu būt kompjuterā. Nākamais Valda pasaules apceļošanas plānā bija pasākums Saules vārdi. Izskatās, ka te jau Krievu tehnika ir līdz brošai pat pacietīgajam Valdim, un ceļojums tiek plānots ar vācu tehniku – Mercedes, ugunsdzēsē mašīna. Nu labi, ko tur slēpt, arī tās nav diezko jaunas, bet te vismaz ir kaut kāds plāns. Mercedes arī Āfrikā ir Mercedes, un tam visā pasaulē var atrast rezervas daļas. Tas jau ir racionāli. Kaut gan, ja paskatīsieties šā ceļojuma laikā uzņemto filmu Saules vārti, tad šķiet, ka tā arī paliek vienīgā racionālā rīcība šī ceļojuma laikā. Bet tādi jau ir piedzīvojumi, un kā gāja trakajiem ceļotājiem Latviņamerikā, varat redzēt arī motormuzeja fotoizstādē. Manuprāt, pats trakākais šīs brigādes veikums tomēr ir brauciens cauri Āfrikai 2007. Gadā. Paskatoties maršruta schēmā, nav īsti skaidrs, kāpēc šos pasaules klīdējus kaut kur Āfrikas vidū neapēda. Pirmkārt, tur nav ceļu, otrkārt, tur nav likumu un ir vēl daži kanibāli. Man ir tikai viens izskaidrojums, kāpēc tas labi beidzās. Mori sabijās no tik jocīgas un sarkanas mašīnas. Tas varētu izskaidrot šīs ekspedīcijas sekmīgo finišu. Mazliet nepaveicās ar kinooperatoru Āfrikā. Es paņēmām vienu nedēļu no Sudānieti. Nu, viņš beidz Giku, bet nevis dokumentālists, tieši mākslas filmas nodaļa tikai. Un tā kā sāk filmēt, nu, sapratu, ka viņam diezgan maz saprašana no tādas dokumentālas filmēšanas, ka viņš pat nemācēja normāli statīvu lietot. Nu lūk, un visi šie neprātīgie piedzīvojumi ir atrādīti brīžiem pasakaini jaukās ainavās motormuzejā redzamajā fotoizstādē. Aizejiet un apskatieties, bet pat ja tas jūs baigi iedvesmo, vēl simtkārt apdomājiet, vai to vajag mēģināt atkārtot praksē. Izstāde būs apskatām līdz 28. oktobrim. Muzejs atvērts katru dienu no 10. Līdz 6. Vakarā, bet ekspedīcijā izmantotais Mercedes, kurš kā par brīnumu joprojām ripo, būs apskatāms turpat blakus.